Šodien mājās atgriezās 5. Vietas ieguvējs pasaules čempionātā skeletonā Tomas Dukurs ar savu tēvu treneri Dainu Dukuru. Bet divkārtējais pasaules čempions Martins Dukurs vēl nedēļu pavadīs ASV. Aizvadītā sezona Dukuru ģimene izvērtusies ļoti veiksmīga. Martins naktī no sestdienas uz svētdienu pēc Latvijas laika kļuva par pasaules čempionu, bet Tomas ieņem 5. Vietu. Kaut arī sasniegt galvreibinošu panākumu, par ko citas valsts var tikai sapņot, Tomas atzīst, ka iespēja pilnveidoties vēl ir ļoti daudz. Tādēļ pēc nelielas atpūtas darbs atsāksies, lai gatavotos jaunajai sezonai. Un turpinot panorāmu pēc ļoti garā ceļa no Lake Placidas, mūsu ziņu studijā šovakar Dainis Dukurs, Tomas un Martina tēvs un treners, un arī Siguldas bobsleja un kamaniņu trases direktors. Labvakar! Labvakar! Es sākšu ar nelielu atkāpi, protams, skatītājiem un arī mums ziņu cilvēkiem ir īpašs prieks un lepnums par jūsu dēlu panākumiem, jo īpaši pēdējās nedēļās un mēnešos, ziņojot par notikumiem Latvijā, par visu šo referendumu stāstu, tās ir lielisks sajūtas, ka ziņās arī var pavēstīt, ko labu un pozitīvu, un tās ir šīs vēsts par jūsu dēlu panākumiem, kad ir lepnums par Latviju, par mūsu sportistiem, par Latvijas vārdu pasaulē, un liels paldies jums par šīm sajūtām. Es sākšu arī ar vienu citātu, šodien Wall Street Journal rakstot par Martina panākumu, min arī, ka arvien biežāk viņš tiek salīdzināts kā supermens, un arvien biežāk viņš tiek saukts par supermenu. Kādas ir tās sajūtas, kā ir būt supermenu tētim? Tie mirkļi, kurus izbaudu pēc uzvaras, viņi ir, es viņus pielīdzinu, salūtam. Tas ir tāds pirmais, tas uzplaikstījums ir tajā brīdī, kad viņš finišē, kad mēs zinām rezultātu. Kad es viņu sagaidu vai kāds cits treneris sagaida finišā, vai attiecīgi es augšā zinu sacensību iznākumu, bet arī šoreiz tas brīdis ilga apmēram 30 sekundes man momentā savāca visu Martina skeletonu iestiep iekšā vienā telpā, sākās skeletonu izjaukšana, slidu pārbaudi, es pat nepaspēju lāgu šo mirkli izbaudīt. Otrs ir tad, kad ir apbalvošanas ceremonija. Tad jā, un šoreiz tā bija īpaši patīkami, jo Lake Placidā bija sabraukuši gan Amerikas latvieši, gan bija līdzjutēji no Latvijas, un Latvijas karogi bija vairāk Amerikas līdzjutēji zonā, un patiesi lepni varam būt, kad Lielajā Amerikā bija tāds rītīgs sarkano karogu klājums. Un to arī Wall Street Journal min, ka Martins ietinies šajā sarkanbalts-sarkanajā karogā patiesi arī izskatījās pēc supermena. Jā, tur ir arī viens klips FIBT mājaslapā, kur ir viņš ietērts supermena drēbes un tur ik pa brīdiem to palaida arī trasē. Martins arī intervijā amerikāņu žurnālistiem saka, ka viņa dzimtenē Latvijā otrā vieta īsti neskaitās. Un faktiski viņam nav bijis varianta, kā būt pirmajam. Nu, gluži tā nav arī otrā vieta, un arī 6. Un 10. Pasaules sacensībās ir labs sasniegums mazai Latvijai, bet tā Martina situācija ir mazliet atšķirīga. Martins visu sezonu brauc tādu lielu atrāvienu pa priekšu, izņemot sacensības Kenigsē, un tad viss jau gaida tā kā pašsaprotam lietu, tam tā jābūt, ja? Bet tā vieta nevienam nav rezervēta. Tur bija kā 10 cilvēki, kas sitās par šo vietu uz piedestālu, tā kā tik viegli tas nenāk, un atbildības sajūta liela. Protams, mēs šokar nevaram nepieminēt arī Tomas, un arī 5. Vieta ir 5. Vieta un ļoti augsta. Jā, arī 5. Vieta augsta, un arī nākošajā dienā Latvijas bobslejisti Edgars Maskalāna ekipāži iebrauc sešnieki, tie labi rādītāji. Tas ir priekš mazās Latvijas, tie ir augsta rezultāti. Faktiski šobrīd skeletons, bobslejs, kamaniņas, arī. Tas ir tie sporta veidi, kur šobrīd mēs dzirdam Latvijas vārdu. Jā, šie sporta veidi starp ziemas sporta veidiem šobrīd ir labākie, un priekš mūsu resursiem, kādi mūsu rīcībā, es teiksim, zinu, kādi resursi ir britu un krievu vācu komandu rīcība, tad mūsu resursi ir ļoti mazi. Un tas, nu, ja mēs varētu salīdzināt, teiksim.
tehnikas, cik es zinu, nu man nav, es neesmu redzējis dokumentus, bet FES kompānija vismaz miljonu eiro investē tehnikas sagatavošanai gan bobiem, gan skeletonam, plus vēl tur ir kamants, ja, tas cipars pat ir lielāks, un tad, kad tāda materiāla komisijas sanāksmē prasīja, nu cik tad ir tā summa, vācieši nekādu neteica līdz galam, bet teica, ka nemitīgi trīs cilvēki strādā pie, teiksim, tehniskā procesa, pie jaunu lietu risinājuma. Ja. Tie citi cipari, nu, krievu cipars vispār bail nosaukt. Ja. Viņiem šobrīd ieriķos vienā noliktavā stāv 20 bobi. Komanda ir ārpus valsts ar labāko tehniku un 20 kvalitatīvi. Vēl rezervēt. Jā, vēl 20 bobi ir ieriķos rezervēt. Tā kā, es domāju, Latvijas komandai tik, cik tur ir, un vēl daži Siguldā, ar ko jauniem mācās braukt. Jūs pieminējāt vāciešu un sezonas laikā izskanēja arī varbūt ne ļoti skaļa, bet tik pa brīdīm arī parādījās šīs ziņas no vāciešu puses, ka viņi varbūt dažkārt ar tādām šaubām skatās uz jums ar aizdomām, vai tur viss ir tehniski tīrs, vai nav kādi triki, ko jūs atbildat uz šiem pārmetumiem? Interesanti, šoreiz bija pirmā reize, kad pie manas pienāca cilvēks, kurš FES kompānija atbild par tieši par skeletonu, un kurš būvē skeletons, kurš paspied roku, jo parasti es, kad centos viņu sveicināt, viņš novērsās. Bet šī bija tā reize, un tad viņi teica, jūs varbūt paņemsiet Aleksandru Krokelu savā grupā, lai viņš pastrādā ar jums, un viņš mums tāds jauns perspektīvs cilvēks, jo jūs izaugs, mēs saku, ok, bet tad samainamies ar vienu skeletonu, es iedošu savējo, dotu man savējo, un apskatāmies, kas vienu otru lācīšu vēderā, bet tad viņš teica, nē, nu, kaut kas līdzīgs jau mums tur ir, bet lai paliek tā, kā ir. Bet jūs pieļaut un cerat, ka šīs runas varētu arī beidzot norimt par to, ka iespējams tur kaut kas ir apakšā, kādas tehniski triki, kāpēc tik labi panākumi jūs dēliem? Es domāju, viņas ir norimuši, jo mūsu slīdes tika pārbaudītas. Tomas slīdes pēc pirmā brauciena, Martin pēc otrās dienas. Skeletona atkal tika ķīdāta, jo vērta vaļā. Nu, tie tehniskās komisijas cilvēki, viņi saka, mēs zinām, kāda izskatās Martina skeletona katra gumija iekšā. Mēs katros mačos viņu atveram, ja? Un tā ir tāda normāla lieta, mēs viņu normāli uztveram. Un es domāju, ka šī bija tā reize, un arī vācu treneri saka, nu, mēs sacenšamies, bet mēs zinām, ka šobrīd mēs sacenšamies par otro vietu. Un arī Franks Rommels, viņš bija apmierināts arī iepriekšējos mačos, viņš, man liekas, Kalgari teica, kad viņš izcīnīja otro vietu, viņš teica, jā, nu, Martins, tas ir pašlaik cits stāsts, bet es esmu lepnus par izcīnīt otro vietu. Un arī treneri saka, ka, nu, tā ir, tur viss ir, viss komponenti ir ok, un lai sasniegt. Ja mēs jau runājam par naudas sadalījumu sportam, es nezinu, cik daudz jums bija laika sakot, jo laikā, kad jūsu dēlu starti bija arī Latvijā notika diezgan daudz diskusiju par to, kā valsts naudas sportam vajadzētu sadalīt, piemēram, šis stāsts par to, ka viena liela daļa no Latvijas valsts mēža finansējuma aiziet, piemēram, privātiem basketbola klubiem. Kā jūs šo naudu sadalu raugaties? Es savu viedokli izteicu tādā diezgan skarbā tādā asā intervijā, un es varbūt neatkārtošos, jo tā ir lasīt. Un viņi pēc tam ir apspēlēti, un es varbūt es sajūtu tādu mazliet negatīvu attieksmi no sporta cilvēkiem. Protams, ka pirmkārt jābūt caurspīdīga, un ja pie tāda rezultāta, kāds šobrīd ir Latvijas skeletonam, mēs neredzam šajā sadaļā Latvijas skeletons, tad man ir sāpīgi, ja, kad, nu, mēs nesam to rezultātu. Patiesībā mūsu medaļa ir tā lētākā medaļa. Un citi varbūt tērjot lielu naudu, neatved šo medaļu. Ja? Un šajā medaļai seko gan Latvijas himna, gan mazās valsts atpazīstamība, gan sarkanbalsts, sarkanais karoks. Ne tikai mūsu aizņemšanās un mūsu finanšu problēmas, bet arī mūsu mazais spēks kaut kur parādās. Ja? Ko mainīt? Kā mainīt? Es domāju, ka ir cilvēki. Es esmu treners, es daru savu darbu, es daru tik labi, cik es viņu protu izdarīt. Es domāju, ka tie cilvēki, kas nodarbojas šīs naudas dalīšanu, viņiem arī jācenšas savu darbu izdarīt tikpat labi. Un katrā ziņā būt godīgiem. Un ja ir šie privātie klubi, lai viņi iet, lai viņi paši aiziet uz Latvijas valsts mežiem. Un ja Latvijas valsts meži iedod, viss ir kārtībā. Bet ne jau caur Olimpisko komiteju. Nu, nevajag tā darīt.
Tas ir mans viedoklis, jo tad uzaugs šī olimpiskās komitejas, teiksim, tā kopējā naudas masa, izskatās, ka šie olimpiskie sporta veidi, un tā skaitā arī mēs, nu, ļoti labi dzīvojam, un nodokļu maksātājs domā, jā, nu redz, šitie gan ir noēdušies ritīgi, bet nekas nesanāk, ja? Un viss tā, lai parādās mājaslapā, iet, var izlasīt, kam, par ko, kritērija, viss lietas, ja? Un kaut kāda sistēma jāizveida, es esmu par to. Un, protams, otrs bēdīgais stāsts arī mums ir priecīgā ziņa pasaules čempions, bet mums ir otra puse, ka pasaules čempiona mājas trasa, Siguldas trasa ir ļoti, ļoti bēdīgā stāvoklī, ir katru gadu ar vien bēdīgāk, ja salīdzina ar citām. Jā, ja salīdzina ar citām, bet katrā ziņā no otras puses mēs salīdzinot ar tām labākajām trasēm esam izdzīvojuši, mēs esam nomaksājuši rēķins, mēs esam samaksājuši algas, mēs esam samaksājuši nodokļus, un man bija liels pārsteigums, kad 2010. Gadā bobsleja trasa bija Siguldas novadā 10. Lielākā nodokļu maksātāja ar sezonas darbu. Mēs piesaistam līdzekļus no pārējām valstīm šeit organizēja treniņu nometnes, mēs cenšamies pelnīt, cik vien varam, bet mums pietrūkst attīstībai. Un ņemot vērā to, kad ir šie rezultāti, kad mēs esam parādījuši, ka mēs varam kaut ko sasniegt šajos trīs sporta veidos, ņemot vērā to, kad mums ir uzticējis 2015. Gadā sarīkot pasaules čempionātu, ir vajadzīgs šīs investīcijas un ir vajadzīgas lietas, kas ir jāpacīt tādā pavisam citā kvalitātē. Un tur jūs cerat arī, ka valdība varētu ieklausīties? Jā, ir bijuši tikšanās ar Dombrovska kungu un es ļoti ceru, jo, teiksim, nu viņš arī nav dievs, ja, un būsim reāli tāda, kāda ir šī situācija šajā brīdī ekonomiskā valstī, tādā mēs dzīvojam, mēs neesam izraut ārā nekur, un ja viņa būs labvēlīga, tad es domāju arī pie kādiem budžeta labojumiem mēs kaut kādu daļu varētu varbūt jau iegūt šogad, lai viņi paspētu apgūt. Mums ir svarīgi šo naudu saņemt mazliet ātrāk kaut kur pirmajā gada pusē, jo oktobrī mums sākās nākošā sezona, tad ir lietas, kur mēs vairs nevaram procesā iejaukties. Šis process, darba process nav apturāms. Dainis Dukurs, Siguldas trases direktors, Martin un Tomas tēvs un treneris. Liels paldies jums visiem trim par šo lielisko sezonu un paldies par sarunu. Mēs turpinām panorāmu.